Šis ir mans 25 eiro vērtais dators, ko variet izmantot darbām, izklaidei vai pat mācībām, jo tuvojas jaunais mācību gads. Un jūs dzirdējāt pareizi, 25 eiro. Lētums, protams, slēpjas tajā, ka tā ekrāns un pat aizmuguri ir pilnībā sasista, bet viss iekšā ir neskarts un joprojām strādā ideāli. Un pats labākais, tas joprojām nodrošina funkciju, ko daudzi neizmanto vai pat nezina par tādu. Runa ir par Samsung DeX, par ko jau minēju, ka daudzi nemaz nezina, ka viņu telefons to jau nodrošina un ka šī funkcija jau ir telefonos kopš Samsung S8 vai Note 8 telefonu, kas jau gandrīz pirms 10 gadiem iznāca. Ja tev mājās mētājas kāds no ekrānā redzamajiem telefonu modeļiem, kaut vai ar sasistu ekrānu, vari tam vēl dot otru dzīvi. Tas var kļūt bērnam par datoru, tev priekš e-pastu lasīšanas vai par kaut kādu multimēdiju ierīci. Cik sarežģīti ir to lietot? Patiesībā diezgan vienkārši. Tev vajag tikai USB-C pārēju uz HDMI vai arī USB hubu. Lai ērtāk būtu strādāt, variet pieslēgt Bluetooth peli un klaviatūru, jo telefons jau nodrošina Bluetooth. Un, ja jums ir iepriekš minētais hubs, jūs variet arī pieslēgt kaut vai vadu peli un klaviatūru. Jāņem vērā, ja jums nestrādā ekrāns, tad hubs būs kā priekšnosacījums, jo tad jūs nevarēsiet pieslēgt peli, ar ko kontrolēt datoru. Ja ekrāns strādā, tad to var izmantot kā touchpadu. Internetu pārlūkošana kā parastā datorā. Atveriet Google Chrome, lapas ielādējas ātri un variet pat atvērt vairākas vienlaicīgi. Nepieciešams apskatīt dokumentus vai tos rediģēt, ar to arī nebūs problēmas. Gan PDF, gan Word, gan arī citus failus. Telefona ekrāns ir ierobežojošais faktors, lai vienlaicīgi strādātu ar vairākām lietotnēm. Šeit var atvērt vienlaicīgi 2 vai pat 3 lietotnes un izkārtot pa ekrānu kā nepieciešams. Protams, kā datorā jūs varat pāraudzīt savus failus, kopēt, dzēst tos, pārvietot, un ar hubu mēs pat varam mierīgi izmantot flashus vai pat iebūvēto karšlasītāju, lai pārvietotu savus datus. Kā redzat, pat 6 gadus veciem Galaxy S20 nav problēma tikt galā ar šiem uzdevumiem, bet ar to viss vēl nebeidzās. Variet spēlēt spēles, izmantot pašu telefonu kā mikrofonu un webkameru. Tas neaizņem vietu uz galda un to nodrošina 25 eiro sasists telefons. Un es neparādīju vēl vienu lietu. Es runāju, ka tas var būt dators, bet tas var būt arī jūsu Smart TV vai kā tāda multimēdija ierīce. Brīvdienās bijām Igaunijā un paliku viesnīcā, kurā bija vecs televizors. Tikai ar kabeļtelevīziju varēja skatīties igauņu pārraides. Vienīgais, ko vajag līdzi, ir HDMI vads ar pārēju, un uz viesnīcas televizoru varēja skatīties, ko gribu, vai pat izmantot kā monitoru darbam. Un tāpat mājās pieslēdziet telefonu pie televizora un skatieties, ko gribat, vai tas būtu Netflix, vai Go3, YouTube un visi pārējie. Tātad par 25 eiro sasistu S20 un dažiem kabeļiem esmu ieguvis datoru ikdienai vai multimēdijai, kas ir kluss, pietiekami jaudīgs un neaizņem daudz vietas. Man liekas, ideāli kā kaut kāds pirmais dators bērniem, jo tas ir ļoti lēts. Un ja arī kaut kas ar to notiks, vienkārši izmetiet un ņemiet vietā jaunu un turpiniet darbu. Pārbaudiet atvilknes un dodiet otro dzīvi saviem Samsung telefoniem. Ierakstiet komentārā, vai zinājāt par DeX funkciju un varbūt jau šobrīd izmantojat to. Kā arī nospiediet patīk un tiekamies nākamajos video.